Tas, ka seksuālās vardarbības upuri par notikušo sāk runāt pēc daudziem gadiem, drīzāk ir likumsakarība, ne izņēmums. Daudzu piedzīvotājs ir palicis neizstāstīts, jo kauna un vainas sajūta par piedzīvoto visbiežāk nāk līdzi kā nevēlams papildu faktors. To apzinās un izmanto arī varmākas, zinot, ka cietušais kaunēsies un klusēs. Tāpat ir cilvēki, kas jau šobrīd ir nedaudz lielākos gados un sapratuši, ka tā pieredze bija ļoti, ļoti sena, bet tās sekas joprojām nāk līdzi un nepieciešams atbalsts. Un mēs, mācoties viens no otra, varam šo atbalstu gūt. Redzot, ka daudzus gadus vēlāk pieaugušie sāk un pat grib runāt par savulaik piedzīvotu seksuālo vardarbību vai nevēlamu pedagogu interesi, centrs Dardedze sācis veidot kustību Drošā telpa. Kustības mērķis ir palīdzēt dzīvot tālāk, ļaujot cilvēkiem dalīties pieredzes stāstos un arī uzzināt profesionāļu padomus. Mēs maijā tiešsaistē satiksimies, sāksim ar tādu lekciju par to, kādus nospiedumus mūsos šādas pieredzes var atstāt. Un tad mēģināsim arī iedzīvināt tādu kā kustību, lai patiešām paši izdzīvotāji var lemt par to, kas viņiem būtu nepieciešams, kas varbūt viņiem kādreiz bija nepieciešams, bet netika nodrošināts, kā mainīt to sistēmu, kā šajā jomā varam ar bērniem preventīvi strādāt vai jau pēc notikuma strādāt. Šai kustībai joprojām var pieteikties centrā Dardedze. Tā ir arī iespēja dot savu padomu, lai palīdzētu citiem pārdzīvot notikušo. Zandozo Balodīvo Žipickis, Latvijas televīzija.